Būt vienotiem pašlaik ir svarīgāk kā vēl nekad, un to pierāda arī pastāvīgā un palielinātā NATO klātbūtne ne tikai Baltijas valstīs, bet arī debesīs virs Polijas, Lietuvas, Latvijas un Igaunijas. Neskatoties uz to, ka debesīs virs Baltijas valstīm ir mazāka komerciālo lidmašīnu nekā tas bija pirms Krievijas sāktā kara Ukrainā, tomēr Baltijas gaisa patrulēšanas misijā iesaistītajiem darba ir vairāk. Pašlaik vadošās valsts lomu Baltijas gaisa patrulēšanas misijā uzņēmušies Ungārijas gaisa spēki, kas Šauļu gaisa spēku bāzē atrodas ar četrām Zviedrijā ražotām Saab JAS 39 Gripen kaujas lidmašīnām. Vienmēr ir īpaša sajūta, kad piedalies, piemēram, Baltijas gaisa patrulēšanas misijā. Šī ir mūsu trešā reize šeit. Pirmo reizi šos pienākumus veicām 2015. Gadā, otro reizi bijām šeit 2019. Gadā. Un šī ir mūsu trešā reize, kad vienlaikus ir 60. NATO patrulēšanas misija. Misijas uzdevumu mērķi nav mainījušies. Tā ir miera laika gaisa aizsardzības misija. Vienīgā atšķirība no 2019. Gada, manuprāt, tāda, ka gaisa telpa nav tik noslogota, kā tas bija 2019. Gadā. Patrulēšanas misijās galvenais ir komandas darbs, bet tas neaprobežojas ar atrašanos uz zemes. Baltijas gaisa telpas patrulēšanas misijās iesaistīti visi, ne tikai Lietuvā un Igaunijā dislocētās gaisa spēku vienības, bet arī novērošanas speciālisti Latvijā un Vācijā. Mēs atrodamies zem Vācijā esošā komandu centra. Protams, arī sadarbojamies ar Vācu gaisa spēkiem, kas pašlaik dislocēti Amārija gaisa spēku bāzē Igaunijā. Čehijas gaisa spēkiem, kas atrodas arī šeit, Lietuvā. Arī Čehijas gaisa spēkiem sadarbība noteiktēju katru dienu. Vairumā gadījumu tie ir treniņu lidojumi, lai mēs attīstītu kopējās sadarbības prasmes. Lidojam plecs pie pleca dažādos mācību uzdevumos, kā arī piedalāmies arī tango mācībās, kas ir teju kā īsta misija, tikai nav reāls lidmašīnas, ko pārtvert. Pirmkārt, acis. Ja, tā mūsu gaisa telpas novērošanas operatori, viņi apstrādā radaru datus, un kad gaisa telpā tiek pamanīts kaut kāds objekts, kuram ir noteikti kritēriji, viņš tas vai nu nav identificēts, vai nu vēl kaut kādi kritēriji, ja, ka ir nepieciešama aktivitāte, tad mēs ziņojam uz daudznacionālo gaisa operāciju centru Vācijā, Kievkuvēdēm. Un jā, un tad lēmumu pieņem viņi par pacelšanu, bet tas nenozīmē, ka mēs arī nevaram ietekmēt tā lēmumu pieņemšanas procedūru, ja mēs redzam, ka lēmumam ir jābūt pieņemtam un nekavējoties, un tā tālāk mēs, protams, iesaistāmies koordinācijā. Šeit svarīgi pieminēt arī to, ka visas Baltijas gaisa patrulēšanas misijas un iznīcinātāju lidojumi tiek veikti sadarbībā ar Latvijas pusi, kas sniedz būtisku pienesumu misiju realizācijā un drošā to īstenošanā. Visas misijas, kas notiek Baltijas gaisa telpā, ja, tad tas ir notiek ciešā koordinācija ar kontrolas un ziņošanas centru, ja, jo viens no mūsu uzdevumiem ir veikt gaisa operāciju kontroli un vadību. Agras brīdināšanas un kontrolas sistēma platformas AVAX, kad lido arī mūsu gaisa telpā, tad notiek arī cieša sadarbība, tad mēs uzturam radio sakarus ar tām lidmašīnām, koordinējam gaisa telpu un koordinējam arī uzdevumu izpildi. Bet ja runāt par mācībām, ja, tad mums arī regulāri Baltijas valstīs notiek gan life mācības ar relēm lidmašīnām gaisā, gan arī tā notiek NATO sintētiskas mācības, kur arī tiek atspēlēti vairāki taktiskie un komandu vadības elementi, lai attīstītu un pilnveidotu iemaņas personālam
darboties ne tikai miera laika, bet arī krīzes un konflikta situācijās. Visas gaisa spēku vienības ir kaut kāda veida iesaistītas gaisa patrulēšanas misijas atbalstā. Bet ja mēs skatāmies no operacionālā aspekta, tad tie būtu gaisa telpas novērošanas eskadriļas radari un kontrolas un ziņošanas centrs Lielvārde. Tieši Nacionālo bruņoto spēku kontrolas un ziņošanas centra dispečeri ir tie, kas ar iznīcinātāju pilotiem atrodas pastāvīgā kontaktā, lai droši tos pavadītu misijā. Ikvienas misijas galvenais mērķis ir pasargāt Baltijas valstu gaisa telpu no nelūgtiem ciemiņiem. Visbiežākie pārkāpumi veidi ir Krievijas federācijas militāro gaisa kuģi lidojumi neitrālajos ūdeņos tuvu Baltijas valstu teritoriālo ūdeņu robežai, neiesniedzot lidojumu plānu, neieslēdzot automātisko atbildētāju, neizejot uz radio sakariem ar civiliem gaisa satiksmes kontroles dienestiem. Tas ir starptautisko ICAO gaisa satiksmes noteikumu neievarošanu, ja, un tādēļ NATO iznīcinātāji tiek pacelti, un mērķis ir pārtverts un vizuāli identificēts un pavadīts. Our main goal to have the pilot to Mūsu galvenais mērķis ir likt pārkāpējiem pārvietot lidmašīnu no Baltijas valstu gaisa telpu robežas tūma, bet protams, mēs lidojam bruņoti un lidmašīnām vienmēr līdz ir raķetes. Tāpēc mēs esam gatavi visādiem scenārijiem, bet vēlos uzsvērt, ka mūsu galvenais mērķis ir neeskalēt situāciju. The situation here. NATO gaisa spēku pavēlniecība skaidro, ka sabiedroto valstu piloti ir gatavi izlidot vien pāris minūšu laikā neatkarīgi no dienas laika. Ungārijas pilotu gadījumā maksimālais reaģēšanas laiks ir 15 minūtes. Ja mēs skatāmies uz Alfa Scramble skaitu, Alfa Scramble ir aktīva pārpēršanas misijas noteikti izmaiņas, ja, tad tas skaits ir pieaudzis, bet ja mēs skatāmies uz lidojumu profiliem un parametriem, tad mūsu mērķis ir principā tāds pats pārsvarā, kāds tas ir bijis pirms 24. Gada, ka Krievijas federācijas militārie gaisa kuģu lidojumi neitrālajos ūdeņos no uz Kaļiņingradas apgabalu. Bet kas attiecas un uz kontroles un vadības sistēmu, ja, tad tā mums ir attīstīta un diezgan spēcīgi attīstīta. Tā principā ir, kā jau iepriekš teicu, minēju, tā ir NATO integrētas pretgaisa un pretraķīšu aizsardzības sistēma. Un tā ir tikpat efektīgā, kā arī pārējās NATO dalību valstis. Ungārijas gaisa spēku militāra persona ikdiena šauļu militārajā bāzē ir saspringta. Ir jāatrod laiks, lai sevi uzturētu pēc iespējas labākajā fiziskajā un mentālajā formā, kā arī ir jāapkop lidmašīnas, lai tās būtu darba kārtībā visu laiku. Kapteinis arī norāda, ka lidošana ir mazākā misijas daļa. Every flying is unique. Katrs lidojums ir savā ziņā unikāls un neatkārtojams. Teiksim tā, 90% no visa laika tiek pavadīts, lai gatavotos misijām, bet tikai 10% no laika tiek pavadīts gaisā. Sagatavošanās laikā pilotam ir jāpārbauda meteoroloģiskie apstākļi, izlūkdienas sniegtā informācija un gaismas satiksmes kontrolieris sniegtā informācija. Pēc katra lidojuma sako sapulces, kurās mēs informējam kolēģus par lidojuma gaitu un ar to saistītiem apstākļiem. Over there. Of course, so you have to be fit
Protams, pilotiem ir jābūt labā fiziskajā formā un mentālajā formā. Ja ir vēlme darīt šo darbu, īpaši kā iznīcinātāja pilotam, bet tikpat labi varam runāt par jebkuru citu darbu, piemēram, ārstiem, loģistikas speciālistiem, arī apsardzes darbiniekiem ir jābūt labā formā. Logistic guy or force protection guy, you should be fit. Ungāru izmantotās Saab lidmašīnas, kā saka gaisa spēku komandieris, ir viegli vadāmas un tās spēj pilnvērtīgi izdarīt visu, kas nepieciešams gan misijās, gan dažādos mācību lidojumos. Vienas pārtveršanas misijas ilgums ir aptuveni stunda, sākot no potenciālā pārkāpēja atrašanas un pārtveršanas līdz tā eskortēšanai zināmā attālumā no Baltijas valstu gaisa telpas. Jā, ar šīm lidmašīnām varam veikt dažādu attālumu lidojumus. Tas ir atkarīgs no vairākiem faktoriem, piemēram, no tā, kā tiek izmantota lidmašīna. Ja degviela tiek dedzināta pilnībā un 100% apjomā, bāku var iztukšot 10 minūšu laikā, bet ja tiek lidots pacietīgi, tad lidmašīna gaisā var pavadīt pat pusotru stundu. Viss atkarīgs no tās izmantošanas. Advantage is sometimes disadvantage. Šīm lidmašīnām ir gan savas priekšrocības, gan trūkumi. Piemēram, mums nav pietiekami daudz vietas, lai ievietotu vairāk raķešu, bet ja runājam par priekšrocībām, tad šī lidmašīna ir salīdzinoši grūtāk uztverama radaros, ja salīdzinām ar citiem iznīcinātājiem. Viena no Baltijas gaisa patrulēšanas misijas sastāvdaļām ir mācību lidojumi, lai uzturētu modrību un prasmes visaugstākajā līmenī. Nereti ir tā, ka plānotais mācību lidojums pārtopa par reālu misiju, un tā tas bija arī tad, kad šauļu bāzē atradāmies mēs. Komanda devās mācību misijā, bet pēdējā brīdī pirms izlidošanas dispečeri paziņoja, ka tuvu Baltijas valstu gaisa telpai atrodas Krievijas militārās lidmašīnas. Uzdevumu izpildi reālajās situācijās akcentē arī Nacionālo bruņoto spēku gaisa spēku pārstāvis. Mūsu personāls ir iesaistīts reālās kaujas dežūrās. Jā. Mēs strādājam ar NATO pakļautībā, jā, un strādājam pie Baltijas valstu gaisa telpas suverenitātes un NATO gaisa telpu integritātes saglabāšanu. Jā. Mums notiek reālā darbība šodien. Tagad konkrētē tā momenta, ja, un paralēli tam mums arī ir jānodrošina personāla sagatavošana un apmācība darboties arī tā krīzes vai kara situācijā. Viena lieta, ar ko šauļu militārajā bāzē dislocētie Ungārijas gaisa spēki atšķiras no citu valstu gaisa spēkiem, ir tā, ka komandā ir divi piloti, kuri tiek trenēti, lai piedalītos dažādos aviācijas šovos. Aizvadītajā vasarā šī komanda priecēja skatītājus aviācijas šovā Liepājā. From one side it's important for our pilots and ground crew. No vienas puses dalība aviācijas šovos ir svarīga mūsu pilotiem un lidmašīnas apkalpes komandai, lai pilnveidot savas prasmes ārpus militārās bāzes. No otras puses mums ir svarīgi parādīt savas spējas, uz ko esam spējīgi. Tāpēc tas ir svarīgi mūsu NATO partneriem. Viņi redz, uz ko esam spējīgi. With our NATO members like Latvians as well. Bet šeit jāpiebilst, ka aviācijas šovs paliek otrajā plānā, ja tiek saņemta pavēle doties pārtveršanas misijā.